esam Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies Elvi Floorbola līgas spēle starp Urši Ekovalis un Betsafe Oxford Ulbroka. Ātro Ulbroks skrējienu varbūt kaut kādā veidā piebremzēt. Un pastīsimies, kādi ir šie plāni. Un šeit, jā, Freimani un vārti! Lūk! Iespējams, ka iemidzināja. Ulbroks spēle, šī uzbrukuma spēle. Jāatgriež savā laukuma pusē, jo nu, tomēr piebremzē Ulbrok ar šo pretuzbrukumu. Kļūda! Vārti! Lūk, ko maksāja šī kļūda. Nu tā, nedrīkst doties uzbrukumā un kļūdīties laukuma vidus daļā. Protams, šī epizode būtu jāredz. Jā, ļoti skaisti, ka mēs redzam šo epizodu no tā, kur radās šis vārds gūšanas iespēja. Un Jansons. Tālu piespēle adresēt bija Freimanim. Atkal Freimans savā garā. Vārti! Ļoti skaista kombinācija Liepājnieku izpildījumā, kur iesāka Edgars Freimans. Vēl gan tiesa jāspēlē ir divas minūtes. Un šeit bīstami. Un vieni vārti tiek atgūti. Nu, tomēr labo Kaspars Šķēls savu kļūdu. Ja precīzāk neprecizitāti. Nu, ilgstoši šī jaunā maiņa laukumā. Un to izmanto Ulbrokas spēlētāji, panākot 2-3. Pabeigt ar uzbrukumu, jo tūlīt arī beigsies arī laiks. Vēl viena laba piespēle uz labo mālu. Un vārti! Un 3-3. Lūk, pietika ar divām minūtēm Ulbroks spēlētājiem, lai panāktu neizšķirt. Nu, parasti mēdz teikt vārti uz ģērbtuvēm. Nu, tad šī epizodē jāsaka, nu, trīs vārti uz ģērbtuvēm. Otrais periods. Iesāks ar Ulbrokas veiksmīgu uzbrukumu. Lūk! Varētu teikt, kā Ulbroka pabeidza pirmo periodu, tā arī iesāka to vietu, ko divu uzvaru tiesa. Katru kārtu var mainīt situāciju turnīru tabulā. Diezgan ievērojam. Un šī pacietīgais uzbrukums. Un 6. minūtē, 2. periodā, Liepājnieki panāk 4-4. Iespējams, ka bumbiņas kustība ir palēna. Liepājnieki paspēja visam izsakot. Un ir vārti guvums. Ir. Atrad tomēr beigās risinājumu. Un realizēt skaitiskais vairākums. Pateicīga iespēja situācija, lai panāktu jau divu vārdu pārsvaru, kādā vēl Ulbroks floorbolisti šodien nav bijuši. Un ļoti ātri. Ļoti ātri. Tātad 5 sekundes bija nepieciešams, lai gūtu vārtus skaitiskajā vairākumā. Rezultāts plus 6-4. Vienības spēlētājiem šodien laukumā sevi jāsaudzē. Un Liepājnieki saklausīja manu aicinājumu. Spēja atgūt vienus vārtus un cīņas
55. Minūtes izskaņā panāk 5-6. Treneri Krūmu padomos spēlētājiem tādās situācijās kā jānospēlē. Un vārti. Jaunā maiņa šodien otroreiz zaudē vārtus. Pārāk varbūt piespiežās šie jaunie spēlētāji. Rezultatīvi piespēle Ainaram Juškevičam. 7-5. Un 6-7. Nu, cik sekundes pagāja? 10-15. Iepainieki. Pirmais virknējums, pirmais piecinieks. Ļoti ātri atgūst viens vārds. Šī sezona ir padavusies diezgan veiksmīga. Turnīra tabulā 4. Vieta un panāk laukuma saimnieku izlīdzinājumu. Pirmās minūtes izskaņā, trešajā trešdaļā. Atdot piespēlu vārtu priekšā. Siliņš. Pats Gīts Siliņš. Liepājas florbola ikona. Šķērsām laukumam. Jau acīgie Ulbroks florbolisti bija gatavi to kļūdu labot. Un šeit Siliņš. Jā, vārti tie gulti, ko neizdevās izdarīt Siliņam. Vai tik tas nebija Kaspars Klavers? Ļoti amizanta situācija. Domāt un ticēt, kad pēc otrā perioda Ulbrok būtu samierinājusies jau ar sasniegto. Un nu, tomēr nē. Lūk. Sapratuši, ka pārāk ir palaiduši Liepājnieks tālu. Un ļoti ātri viedvārti tiek atgūti. Tā būs mājas spēle 15. Decembrī pret Tals Krauzers. Nu, toties janvārī tur gan šo spēļu būs diezgan daudz. Ko, 2 minūtes? Katis Blīns dodas pēc 9. Vārtiem spēlē. Nu, ko viņš arī izdara. Kas par to vēl būtu šaubījies. 9-9. Pa kādam punktam nopelnīt. Ir pelnījuši gan Ulbro, gan Kurši šodien. Katrs maz pa punktam šajā mačā. Un vārti. Kurši būs 10. Va? Uzreiz 3 spēlētāji Freimaniem apkārt. Vairāk jādomā par atgriešanos savā laukuma pusē, bija Edgaram. Ļoti ātri, salīdzinoši ļoti ātri, 50 sekundes bija nepieciešams Ulbrokai un 10-10. 14. Minūtē. Nu, Liepājniekiem būs kā padomāt, kā nevajag pārkāpt noteikumus. Svarīgs bulītis un ir! Un ar šo mums arī šis mačs ir noslēdzies. Izšķirošo soda metienu realizē Ēģus Ceriņš, 6. Numurs. Liepājnieki pirmo reizi piekāpjās savā laukumā.